Kāda ir attīstība reģionos un citus jautājumus šodien apsprieda Liepājā, piedaloties valdības vadītājiem, pašvaldības amatpersonām un uzņēmējiem, lai gan, piemēram, Liepājā pēdējo gadu laikā ir ieguldīti miljoniem eiro infrastruktūras projektu būvniecībā, par to uzturēšanu ir jāmaksā pašvaldībai. Tāpēc konferencē tika aktualizēts jautājums, vai pašvaldības var atļauties milzīgu kultūras un sporta celtņu būvniecību un uzturēšanu. Par sanāksmi Lielajā dzintarā turpina Jānis Broģis. Reģionos un jo īpaši Liepājā gadu gaitā apgūt vairāk 10 miljonu eiro Eiropas Saimnības struktūra fonda līdzekļi. Interesanti, ka iepriekšējā fonda periodā no 2012. Līdz 2015. Gadam Rīgā katriem 1000 iedzīvotājiem apgūts 1,1 miljonus eiro, savukārt Liepājā tie bija 2,2 miljoni. Lielākoties līdzekļi izlietoti sporta būvju, auto un veloceļu būvniecībai un arī citas infrastruktūras attīstībai. Zīmīgi, ka konferences Liepāja nākotne tagad norisinājās vienā no pēdējo gadu vērienīgākajiem uzceltajiem kultūras objektiem – koncertu zālē Lielais Dzintars. Tā uzbūvē 2015. Gadā par 40 miljoniem eiro, savukārt kā liecina Lielā Dzintara 2016. Gada pārskats, valsts un pašvaldību koncertu zāles uzturēšanai dotējusi vairāk nekā 800 tūkstoši eiro. Tāpat tuvāko gadu laikā par kopumā gandrīz 16 miljoniem eiro plānots būvēt slēgtās futbola un tenisa halles, kā arī šogad tika atklāts par 7 miljoniem tā pusīvieglas atletikas manēža. Mums Liepājā ir te jau 30 tūkstoši darba vietas, nu precīzāk 28 tūkstoši. Tad tur ir ģimenes, tur ir bērni, kuriem ir jādod iespēju sportot, kuriem ir jādod iespēju muzikas, modernā muzikas skolā, modernā mākslas skolā nodarboties ar savu prasmi uzlabošanu. Ir jābūt pilnam šim džentelmeņu komplektam. Arī ministra prezidents Māris Kučinskis piekrīt pilsētas mēra teiktajam norādot, kultūras būvs un arī infrastruktūra, kas paredzētu labākam osts vai rūpniecības darbam, ir savstarpēji saistītas lietas. Uzņēmums netaisa tur, kur nav arī apkārt cilvēkiem, kultūras cilvēkiem. Ir brīvais laiks, cilvēkiem ir vajadzīga visa kopējā infrastruktūra. Tā jau ir tā pievilcība. Nav tā kā, nav jau konvejera, kur pa nakti nogulēs būdiņā un pa dienu strādās. Un tā ir tā kopējā vide, kas jāprot ir sabalansēt. Ja skatās kopējo reģionu attīstību, vairāk pētījumi ir parādījuši, ka to izaugsmi ir atkarīgi ne tik daudz no infrastruktūras kvalitātes, bet gan no demogrāfijas situācijas. Ņemot vērā, ka vidēji Latvijā iedzīvotājs skaits samazinās par 74 cilvēkiem dienā, Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras padomes priekšsēdētājs Aigars Rostovskis uzskata, ka vispirms pašvaldībā un valstī būtu jāiegūt naudu uzņēmuma attīstībā, lai cilvēki saņemtu atbilstošu atalgojumu nebraukt prom, un tikai tad var domāt par finanšu iepludināšanu izklaidē. Šī miedarbība starp infrastruktūru un uzņēmu investīcijām rada šīs darba vietas, attiecīgi cilvēki iet strādāt, pelna naudu, uzņēmu maksā nodokļus un tad var būvēt šos celiņus un parkus. Bet tajā scenārijā pa šiem celiņiem un parkiem šie cilvēki staigās. Un tā ir tā lieta atšķirība. Jo mēs esam pārāk aizrāvušies, kā saka, to sakopšanas daļu, bet esam aizmirsuši par to saimniecības daļu, saimniekošanas daļu. Kopumā statistika liecina, ka pērno Latvijas uz dzīvi citās valstīs devušies vairāk nekā 20 tūkstoši iedzīvotāji, kas ir par 2,3% vairāk nekā 2015. Gadā. Lielākā daļa imigrantu bija darbspējas vecumā no 20 līdz 39 gadiem. Jānis Sproģis, Cins, Elvis Puķeits, TV Kurzeme.